Re, viss ēters ir te! Latvijas politikas ilglaicīgākās savienības šķiršanās lietā oficiāli apstiprinātas mūsu jau pagājušajā nedēļā vēstītās ziņas par jaunu politisko laulību. Latvijas zemnieku savienība nākamajās vēlēšanās vēlētājus centīsies uzrunāt kopā ar ārpus parlamenta esošo Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju. Apvienības izveide ļaus startēt vēlēšanās ar pašreizējo nosaukumu Zaļo un zemnieku savienība un turpin Madara Līcīte. Pēc Zaļās partijas paziņojuma par izstāšanos no kopīgās apvienības, Zemnieku savienība ķērusies pie jaunas sabiedroto meklēšanas un šodien panākta vienošanās, ka tie būs sociāldemokrāti. Viena no vecākajām partijām Latvijā, kas pēc neatkarības atjaunošanas tikai vienu reizi bijusi pārstāvēta Saeimā. Zinot, ka Latvijas zemnieku savienībā ir daudz zaļi zemnieki, bioloģiskie zaļi domājoši, mēs vēl pievienojam arī Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju, kur turpinās šīs idejas popularizēt, darboties, un arī Latvijas zemnieku savienība vairāki reģionos, pilsētās, ārpus Rīgas, savukārt sociāldemokrāti pārstāvēt pilsētās, un tas paplašina mūsu ZZS redzes lauku. Sociāldemokrāti pirms mēneša jau bija paziņojuši par apvienības Latvijai dibināšanu kopā ar partiju, par cilvēcīgu Latviju. No izlēmts apvienību likvidēt un sadarboties ar produktīvāku spēku. Tajā sarežģītajā laikā, kur šobrīd ir ne tikai šeit Latvijā, bet pasaulē un tā tālāk, un ņemot vairā, ka dažādi argumenti un dažādi notikumi ir stipri sašķēluši Latvijas sabiedrību, ir nepieciešama tāda būtiska konsolidācijas procesa sabiedrībā veicināt, un šī apvienība, kas turpinās tādā sastāvā strādāt, šo konsolidāciju arī veiks. Zemnieku un sociāldemokrātu kopīgais premjera amata kandidāts būs Saeimas deputāts Viktors Vālainis. Divi politiski spēki ar ļoti stabilām pamatvērtībām un ar ļoti, ļoti bagātu vēsturi, kā nekā kopā dibinājuši šo valsti, arī atjaunojuši šo valsti kopā. Un manuprāt, šobrīd stabilitāte un vērtības ir tas, kas ir Latvijas valstī nepieciešams. Jaunas apvienības izveidošana kļuva aktuāla pēc tam, kad Zaļā partija paziņoja vēlmi atstāt apvienību un sadarboties ar citiem politiskajiem spēkiem. Un tādējādi pēc Zaļo un zemnieku šķiršanās tiek veidotas divas jaunas apvienības. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.